Šogad līdz 30. maijam bijis 201 ceļu satiksmes negadījums, kurā iesaistīti velosipēdisti. 4 cilvēki dzīvību zaudējuši. Pērn šajā pašā laika periodā bojā gājuši 8 cilvēki. Šodien pilsētā visu uzrunāties saka, ka kopumā uz velosipēdu jūtas droši, bet bīstamākās situācijas piedzīvojuši pie gājēju pārnējām un uz šosejām. Andris, kurš ikdienā pārvietojas gan ar auto, gan ar velo, pauž, ka galvenā problēma ir infrastruktūra. Īpaši trūkst vietas velosipēdistiem šoseju malās. Man ir bijis, ka man automašīna virsū uzbrauc. Protams, pēc tam ir reanimācija, pēc tam operācija. Protams, man tas ir bijis. Jā. Kā tas notika? Nu, tas bija uz Jūrmalas šosejas, kur viena sieviete, acīm redzot, Viņa paskatījās atpakaļ, bet nepaskatījās uz priekšu un tā slīpi uzbrauca man visu. Tagad viņš no šosejām izvairās un ritenis vairāk palicis kā pilsētas transporta līdzeklis. Arī citi uzrunātie atzīst, ka lielāki vai mazāki nelaimes gadījumi vai bīstamas situācijas ir bijušas dažkārt savas muļķības dēļ. Dažkārt ir bijis, bet varbūt tāpēc, ka arī es pats esmu pārāk agresīvi braucis un uzprasījies. Bet kopumā nav tā, ka tas bieži gadījos. Man ir bijis viens gadījums. Kur braucot pāri gājēju pārējai, man mašīna gan izietraucās. Priekšā man bija mašīna un aiz tās mašīnas. Es braucu garām un tur bija tā mašīna, kuru gan man ietraucās, bet viņi nepamanījies. Tā bija vairāk mana vaina. Arī turisti jau pāris stundu laikā pamanījuši Rīgā trūkumus. Autobusu vadītāji jau vairāk kārt pamanījušies viņus nepalaist pār gājēju pārējām. Autobusu vadītāji ir agresīvi, autovadītāji nē. Viņi ir draudzīgi. Vācijā ir labāk, ir daudz velo joslu uz ielām, labajā un kreisajā pusē. Jūtos drošāk tā. Valsts policija saka, ka viņu novērojumos pēdējo gadu laikā braucēji pievērš vairāk uzmanības ceļu satiksmei un arī ķīmeres policisti ievēro biežāk, bet negadījumos, kuros gūtas traumas, apstākļi bijuši dažādi. Viena no biežām līdzībām trūkst jebkāda transporta vadītāja apliecība. Alkohols ir viens no iemesliem, un otrs ir paša neuzmanība vai arī šī pārgalvība, kad es... Tuliņa ātri pārskriešu vai tiešām nepaskatās atpārtoti. Ieteikums no policijas ir jābūt vērīgam. Jāreikinās ar citiem satiksmes dalībniekiem un jāizmanto ķiveres, atstarotāju un vestes. Dāvids Frenfalds, Kaspars, Markus, Latvijas televīzija.